Nu, ko, nu, ko. Esiet sveicināti. Šeit Specialy for Latvians. Un kā jau atkal modi. Šodien es jums parādīšu, kā uztaisīt Fisher Cutter Cube un parasto Cutter Cube no viena Blanlonga un viena Fisher Cube version 2. Jūs varat izmantot, protams, citus, bet es visvairāk iesaku šitos, jo viņi ir lēti, viņi ir labi, un jā, viņi gatavoti no viena un tā paša kuba, vienkārši Fisher Cube ir salādāka forma. Labi, tātad, kas no sākuma jums ir jāizdara? Jums ir jāpaņem, jānoliek Fisher Cube un Guanlong, vai no ar balto uz augšu, vai no ar dzelteno uz augšu. Ja? Es izvēlēšos, piemēram, balto. Un tad mēs paņemsim un mēģināsim reku izņemt gabaliņus ārā no Guanlonga, baltās puses, jeb dzeltenās, ja jums dzeltenā ir augšā, protams. Jūs izņemat visu augšējo daļu. Šis ir vēl vieglāks mods, man liekas, nekā tas, ko es vakardien jums parādīju. Un, jā, un tālāk to pašu jūs izdarat ar Fisher Cube. Jūs paņemsiet, reku, izņemsiet ārā vienu gabalu, izņemsiet ārā vēl vienu, un tā garā, kamēr jūs izņemat visus ārā. Tālāk jūs noliekat viņus tā, lai būtu viena krāsa šeit, vienāda. Un jūs parastajā Guanlongā ieliksiet iekšā Fisher Cube gabaliņus. Un kā jums, lai pasaka. Un Fisher Cube'ā tos gabaliņus, tas izstīsies aptuveni vot šādi, tā. Un iegār zaļu, kur ir zaļu šreku. Tātad tā. Neuztraucieties par to, ka viņš ir tāds nelīdzens. To mēs izlabosim vēlāk. Jūs redzēsiet, tas ir tik vienkārši. Un ieliekat tā, un tā visu laiku, kamēr jūs vienkārši saliekat visas. Abā pēdējais ir grūtāk ieliekams. Pamēģināsim savādāk taktiku no sākuma stūrus un tad šito. Vai tā būs vieglāk? Jā, būs. Un tagad, kā redzat, jums bija šitā, viņš liek. Jums bija laikam viņš šitā nolikts, ja? Un jūs pagriežat un pastieties, kas izveidojas. Izveidojas vot šitāds nelīdzens, tā kā ghost cube, var teikt, ja? Un tāpat jūs izdarat lūk šitam. Tātad, ot, tā, un kā redzat, ot tā. Un redziet, te arī ir tāds. Tālāk. Jūs izdarat tieši to pašu ar otru pusi. Un kā redzat, jums izveidojas Fisher Cutter Cube un parastais Cutter Cube. Un kā viņi darbojas, viņi šādi, protams, negriežas. Jums ir viņš jāpagriež pa 45 grādiem un apakšā arī pa 45 grādiem. Vai arī var teikt vidus pa 45 grādiem, jā. Un tad viņš griežās, tā kā 3x3. Un tāpat arī Fisher Cube'am. Pagriežat vidu tur. Un tagad viņš griežās kā parasts Fisher Cube tikai ar to. Tas ir tā kā Ghost Cube variācija kaut kāda. Bet jā, es tiešām ceru, ka jums patika šis video par šiem modiem. Spiediet like. Subscribojiet, ja esat jauns mūsu kanālā. Šeit būs mana Instagrama. Un jā.
Pat skrūvgriezni nevajadzēja. Labi. Un kā vienmēr, spēks ir kubos. Atā! Libera con la papaya. No digáis nada, no os entendería.